Re, viss ēters ir te! Viņa gribēja taisīt to tēlu tāda pati izmēra, ka viņa nāca vēl daudz lielāk. Tā gluži vai no komiksu kultūra žurnāla Kuš 15 gadu jubilejas numura materializējies telpā šobrīd Igaunijā praktizējošas amerikāņu mākslinieces Zodijas Bērkas darbs. Arī citi autori ņēmuši talkā dažādus mākslas paņēmienus un materiālus, lai izstādē iedzīvinātu savus komiksus. Pavisam te ir 6 mākslinieki no Lietuvas, Francijas, Latvijas un ASV. Tā kā 15 gadnieki bieži vien ir īsti dumpinieki, tad arī savā jubilejā tādi vēlējāmies būt, saka izstādes kurators, un tāpēc arī izstādes moto un nosaukumā vārdi no Deivida Bovija dziesmas Rebel Rebel. Iziet ārā no to komiksu katrā un kaut kā eksperimentēt tālāk visus 15 gadus, ļoti daudz eksperimentējam ar komiksu mākslu. Jāteic, ka Latvijas kultūrā nav sena un dziļa komiksu tradīcija. Tā sākušas attīstīties pēc neatkarības atgūšanas. To secinājis arī šveicietis Dāvids Šilters, kad 2006. Gadā pārcēlies dzīvot uz Latviju. Komiksi bija viņa aizraušanās, bet Latvijā tos tikpat kā nevarēja atrast, tāpēc nolēms, ka tie jāpublicē pašam. Tā joprojām viņš ir vienīgā Latvijas komiksu žurnāla Kuš izdevējs, piesaista gan starptautiskus, gan popularizē latviešu māksliniekus pasaulē. Žurnāls ir kabatas formāta un šobrīd visā pasaulē ir ap 100 veikalu, kuros tas nonāk. Tā ir Tara Buf, starptautiskā slavena mākslinieca no ASV. Mums paveicas dabūt viņu originālu darbi. Mēs jau ļoti sen ar viņu sadarbojamies, kad viņi vēl nebija tik slavena. Žurnāla mērķis atrast jauni daudzvilošie mākslinieki, un mēs esam pirmie izdevēji, un pēc tam viņi klūs pasaules slaveni. Izstāde vispirms bija aplūkojama Rīgā galerijā Low. Tur izveidot arī izglītības programmu par šo izstādi. Kuldīgā tā būs pieejama no 7. Līdz 10. Decembrim. Tās mākslas formas ir ļoti dažādas. Nu, mēs vairs nevaram to mākslu tā uztvert ļoti tā, nu tā, ka tas ir tikai kaut kāds viens veids. Mēs arī to šeit redzam apkārt, tās idejas, kas tur ir ietvertas iekšā, tās ir tādas ikdienišķas un kādam varbūt arī nopietnas un aktuālas tēmas. Izstāde Kuldīgas mākslas namā būs skatām līdz 23. Decembrim. Ieva Benefelda, Lons Peršvicis, Grundas televīzija.